meklējot kādu interesantu ekskursiju nedēļas nogalē, internetā uzdūros Ventspils novada piedāvājumam. Un tur minēta kāda viduslaiku etnogrāfiskā kopa. Interesanta sakritība. Tā ir tā pati kopa, ko nesen minēja Dace Slavīnska savā rezonansi izsaukušajā filmā Cits ordenis. Tur šie cilvēki ir alkohola reibumā un tautā tāds mēdz dēvēt par bomžiem. Vai tiešām bomži uzņem turistus? Latvijas sabiedriskā televīzija pārēdīja Dace Slavīnskas un Harija Beķera filmu Citāts ordenis. Tas ir stāsts par cilvēkiem, kas vilušies dzīvē, bez ģimenes, bez darba un mājām, nonāk ūdrandē pie Ivara. Tādā nekurienes vidū, kaut kur starp Ventspili, Tārgali un Pilteni atrodas ūdrande, un šeit apmetušies Livonijas ordeņu brāļi. Ar tām naudām pagrūti pagastiem ir, nu, bet atskaismai un lētai tabakai, ja mums ziedot. Sanāk, ne? Bet, Ivar, kā jūs te tajā ūdrande nokļuvāt? Mēs esam pamatiedzīvotāji. Jūs te esat vienmēr dzīvojis, bet tā kā arī dzimis jau? Dzimis un audus. Dzimis un audus šitie, jā. Aha. Un kā jums tā lieta par tiem viduslaikiem? Nu, izskatās jau efektīvi. Mūsē vēsturnieki pie viss ir vainīgi. Nu, tie Ventspils pils? Pils, jā. Jā? Jā, mēs aizbraucām pie viņiem ar pirmajiem suvenīriem. Strumpas kundze teica, nu, tas viss ir galīgi garam. Aha. Nu, ar tādu diletantis mēs nevaram vēsturē pieiet. Un tad viņi atvēra visus savus depozītus, visus laimes kambarus savus, kur ir piepildīti ar gāzēm, kamēr atsūknē visas gāzes un parādīja pirmos viduslaiku tādus vērtīgus arheoloģiskos izrakumus. Un tā gadu ciklā pamazām, jo neviens jau no mums nav kalējis. Ko jūs pirms tam pats esat darījis dzīvē? Viss, ko esmu jūrā gājis. Tā kā pa zvejnieku? Jā, sarkanā pāka es strādāju kādos. Tad krastā strādāju, upes kuģniecībā, ar bitēm bija saistībā, un tad es pārgāju lauksainiecībā, bet ar to maizi lielu nenopelnīs. Ivars Peldeķis ir uzaudzis ūdrandē, un nu liktenis savedas kopā ar dzīves pabērniem. Tie ir cilvēki, kas Ventspilī mituši pagrabos, slimīgi, no alkohola atkarīgi un agresīvajai tirgus ekonomikai lieki. Ivars tiem iemācījis darbu un interesi par vēsturi. Bet dzīve norit vienkārši vagoniņā, un peļņa ienāk tieši no viduslaiku mācībām. Nu, iesim skatīties. Redzat, mēs tūlīt parādīsim, ko mums Ventspils mērs Lemberkungs uzdāvināja. Ventspils domē uzdāvināja 200 latus par aktivitātēm. Un tad par to naudu mēs nopirkam vienu lietotu dampāmuri. Tad vairāk nav tik briesnīgi jākaļ un jāsit. Tā kā paldies Lemberkungam, agregāti strādā ļoti labi. Vai esat investējuši? Nu, kaut ko viņš... Redzat, te viss griežas. Tā pa 5 graudu maisiem nopirkām norakstītu Šmirģeli. Nu, labestīgs kungs mums viņi restaurēja un palīdzēja palaist. Tagad viņš ir darba kārtība. Tiešām, varam arī kaut ko pašķirģelēt. Pagal tajā jūs te kaut kādu baigā elektrību piebilgt, arī stiprāk pārzvanē. Elektrība ir, bez elektrības jau nevar. Tad labs kaimiņš uztaisīja ēzi. Te mūsu ūdrandes mehāniķis uzmeķināja, palīdzēja. Viens no brīvmāksliniekiem uzmūrēja muti, ēzei, lai būtu kaut kāda drošība tehnika, lai nenosvilst tās būdas. Ejam tālāk. Un tad viņi mums iedeva tāds kritals, mēs paši izāģējām ziemā vismaz nesaust. Tā ir bijusi ziemas, ka mēs pa graumalēm staigājām, meklējām žagarus. Un to pa nakti izdedzinām. Nu tad mēs vēl... Noķeram kādu reņģi, jūrā izejam. Tiešām jums ir laiva arī jūs kaut kādā? Laiva, Miķela turnīra, jo tā gaļa jau apnīt. Cigilu tu cūku galvas vien ēdīsi. Un tad jūs uz Miķela turnā aizbraucat? Aizbraucam, noķeram kādu reņģi, iesālam, bet šogad ar reņģiem švaki. Mēs pāris mucas iesālam, un tad taisam tīteņus, taisam ar etiķi, ar sīpoliem. Licences ir, tās ir izpirktas. Jā. Tiešām, jā? Jā, jā, jā. Mums ir pašiem savs dārs, sīpoli sastādīti, kartupeļi, tabaku tagad tūlīt stādīsim, jo visiem ir atkarības, ļoti nopietnas atkarības, gan alkohols, gan nikotīns. Jums tiešām skarbi tā dzīvošana, skarbi tie apstākļi ir, vai ne? Mums viena kundzīte no Rīgas pieteicas ekstrēmos apstākļos padzīvot 3 dienas, bet tā neatbrauc. Viņiem tās emocijas ir vajadzīgas. Jo pie pārpilna katla viss ir gudri. Uh-huh.
Bet šie droši vien tie cilvēki, kas dzīvē visu, ko ir redzējuši, ko varbūt mēs tam tā nemaz nezinām, vai ne? Kā viņi jūs atrod, kā jūs jums satiekat? Nu, te viss rotē. Tad, kad ziema, tad ir cilvēku daudz. Siltuma. Jā, meklē siltumu. Tikko pavasaris, augpītes. Un tad mēs atkal tiekamies, vai nu vērēs. Nu, kāzās mēs vēl neesam aicināti. Vēl nav bijuši. Bet mums ir cilvēki, kuri ir aizgājuši pasaulē. Un ir atraduši sievieti, ir aprecējušies, ir aizgājuši pa baznīcas. Tā kā 17-18 gadus nodzīvojis jauneklis manā vecumā pa cietumiem. Tagad ir atgājis no alkohola, no nikotīna, ir aprecējies, ir kontaktā ar Dievu. Nu jau. Bet Ivar, jūs tā nejūtat sev, ka jūs tagad tāds bišķiņ tad misiju jums ir? Nu, tagad tāds misiju nav. Nu, es teikšu, ka... Na, ko man zaudēt? Mani vairs nav 18. Dots devējiem atdodas. Šie ordeņu brāļu kaļas mēdē, sievas vārzupu, tiek darināts rotas un no metālu ūžņiem pavisam nopietni ieroči. Te mēs strādājām ar... Nu, melnais sivēns mums palu dot. Jā. Pēc izbraukumiem biesputras atdod, pēc bruņinieku svētkiem. Nu, mums ir viņam panniņam jāuztais paliknīši. Nu, paliknīši būs jātais ar viņa logo, melnā sivēna logo. Mēs melnināsim šeit pārvogļosim, lai nedeg, jo vienu paraugu mums iedeva un viņas deg kopā. Aha. Bet pārvogļojusies virsma, tā notur temperatūru. Ar šādu koksni ļoti ātri nodeg. Aha, skaidrs. Un tad mēs, kad aiziesim uz stivēm, tad zināsim, ka tas ir etapis. Jā. Jo mēs melnējam stivēnam taisījām svičturus. Eglītes taisījām. Tā viņi novērta, bet kā tad ir ar tiem galvenieku darbiem? Nu, tie arī cilvēki atnāk, kas māk visu kaut ko? Neko nemāk. Neko nemāk. Nu, piemēram... Šitā. Nu, tie cilvēki strādā. Nu, strādā, nu, bet nu, viņš ir akaltu. Viens neiznāk, brāķis ir. Tie brāķis viens iznācis, bet šis jau būs labāks. Nu, šis vēl labāks būs. Skaidrs. Tas uz vienas. Kas saka, mēs esam atraduši kaut ko ražot. Pielāgoties darba tirgu. Bet šeit viņš ir spiests eksistēt un kaut ko darīt, jo nu, bezdarbība nevar stāvēt. Tā, nu, man jākomandē, kādam tad jākomandē. Nu, tagad mēs noskatījāmies no poļiem Rīgā, Rīgas svētkos. Un, vai mēs nemākam no skaliņiem, no kaut kādiem finiera atgriezumiem uztaisīt bērniem kaujas cirvīši. Tagad mēs gatavojam tādu viduslaiku ieroču ekspozīciju. Tikai bērniem. Un redz, ja te būs mazi vairodziņi. Šāda tika. Un logo mēs liksim Ventspils ģērboni. Te nav neviens. Tur būs tālāk. Paskatā. Varēs nopirkt visu ekipējumu, ja? Nu, bērns lai jūtas kā bruņinieks. Jā. Un tad mēs uzņemam bērnus bruņinieku kārtā. Un tā tālāk, un tā tālāk. Pašam tā interesi pa tiem viduslaikiem jums tikai pēc tam atnāk skaidrēt uz mūzeju? Nu, es gribēju kādreiz mācīties par vēsturnieku, bet tā jau tie sapņi nepiepildās. Bet bija interesi par vēsturu kādreiz? Jā, nu, es bērnībā biju arheoloģiskos izrakumos ar Štrumfa kundzi. Jā, mums skolniekus padomju laikā ņēma uz lēkām tur 13. Gadsimta apmetnē atsedza, jo Ventas, ieloks izskaloja bruņrubuči saktas, kuršu saktas, un tur bija vienu apmetnēm. Un tad mums bērniem bija jādzīvo teltīs, un nu, melnais darbs bija jādara, tātad virsējais slānis jāatsec. Un tikko kaut ko atrada, tad arheoloģi atnāca, attīrīja, nofiksēja. Un veiksmi darbā! Paldies! Nu, paklau, jums ir tāda plīts, ka nevienam. No šī tā ir pais paši taisīt, vai ne? Nu, šī ir pagasta taisīta. Tas ir pagasta taisīta? Jā, mums tāds ļoti nopietnis amatnieks tāds. Un šī tā ir tā pankūka? Jā, jā, bāda pankūka panna. Tā ir te Ventspils brīvdabas muzejā šī tāda taisa skatījums. Jā, mēs cepam jāreiz. Un tāda arī strādā, jā? Jā. Mums divas pannas tagad ir, bet otru mēs neuzlikām, jo ēdēja pamaz. Un tad jūs šitien tādu varat izbraukumā kaut kur braukt? Nu, aizbraukt uz pagas svētkiem. Jā. Sataisīts kārtīgs pankūks ar kārtīgu ievārījumu zapti, nu tad viss notiek. Kā tad? Un saprotiet, vidējā paudze izjūt tādu nostalģiju pēc šīm nabaga pankūkām, jo visi dzīvojuši pie vecākiem, pie vecvecākiem, lauku mājās. Un visiem pārsvarā tās nabaga pannas ir bijušas. Un viņi
grib izgaršot. Un to sastāvu jau mēs uzlabojam. Godīgi sakot, viņām jābūt bija ūdenim un miltiem tikai. Nu, jūs bišķiņ ko pielikāt? Jā, nu olas pielikām pienu, tad vēl vaniliju. Nu, mēs esam atstrādājuši, lai būtu garšīgi. Jūs zināt, ka viņi nepiedegst. Nu, jūs tagad pat paskatāties bišķiņ pa laikam, jā? Viņus tam nekvēja ierotiņus. Jā. Bišķiņ jā. Parasti jau cūk taukiem cepa, bet nu tagad mēs esam pārgājuši zeļu. Nu, kā tad, lai tas produkts ir? Nu, iesim paskatīties tālāk. Nu, šeit ir viduslaika ekspozīcija. Mēs mazliet palikām ārā, lai redzat. Jā. Ir viduslaika kaujas zobeni, kuršu mačetes vai vienroku zobeni. Viduslaiku duņči, kuršu rokas, kaujas zobeni šeit ir. Arbalets lai ir, krūšu bruņas, metamies šķēpi. Viss paši taisīts. Nu, tikai no tiem lūžņiem. Nu, no tiem tā. Lūžņiem, ko savēdzēt, tos arī tās. Bet jā. Te ir pavisam smalkas lietas. Jā, nu te ir te šis tās arbaleta bultu gali ir. Un pakav naglis tās. Jā. Un pat līdz pat saktām. Nu, tās ir no metāla, bet no bronza kapars mums ir pa dārgu, lai mēs varētu atļauties. Bet cilvēkiem patīk. Uz neatkarības svētkiem Klaipēdā šaujam pa godu trijām Baltijas valstīm, bet ar pulveri pašvakir. Jā, izskatāsiet, kas tad tur ir iekšā? Jā, nu, lādējam ar pulveri un ar avīzēm vecām. Nu, dabūjam no mehāniķa vienu hidrocilindru, nozāģējam galu ciet, jo sienas ir ļoti biezas, ielikam metālu koka apvalkā, pielikām ādas klāt, bet pašu uzgali uzlikām no pazemes komunikācijas ūdens trubām. Rīgā mums pienāk klāt un saka, nu visādus mēslus redzējis esmu, bet kāda no ūdens pazemes trubām taisa lielu gabalus, to nu viņš nav redzējis. Bet mēs jau izmantojam tikai muftas galu. Jā. Nu šeit jau ir ļoti biezas sienas un. Bet nu, tomēr paši jau biezas konstruvēt. Kas jums ir tas galvenais, tas inženieris, tas zīmētājs? Nu? Katrs dara iespēju robežas. Nu, te idejas nāk kopīgi. Idejas nāk, jā. Kontaktējamies ar vēsturniekiem. Piemēram, es aizbraucu pie Vīvu kungu un es teicu, nu dod informāciju. Viņš teicu, pagaidi, padomāšu, uzpīpēšu, padomāšu. Jā. Viņš 5-6 minūšu laikā man iedod informāciju pusgadam. Super. Nu, fēni cilvēki. Jūs saprotat, kāds var būt viena cilvēka iekšējais intelekts vēstures jomā? Cik tajā visā ir patiesas vēstures, jautājām Ventspils muzejā, kur etnogrāfiskā kopa bieži redzama dažādos svētkos. Ir viena tāda segments, ko viena niša, ko viņi paņem, un paņem ar pilnu atdevi, un ka tas ir labi, jo cilvēkiem patīk. Nu, mēs nevaram teikt, ka tā nedrīkst, tāpēc, ka tur var būt procenti 10, 20, 30, nav gluži tā, kā vajadzētu būt. Jo galu galā viņi jau neveic kaut kādu arheoloģisku vai vēsturisku eksperimentu. Viņi vienkārši cenšas arī cilvēki savā ziņā ieinteresēt par to vēsturi. Un man katrā ziņā viņa grupa ļoti patīk. Bet tas bija ļoti, ļoti sen, kad Ivars Peldiķis nāca uz muzeju. Un, godīgi sakot, nu, tā iniciatīva nāca no viņa, jo viņš bija ārkārtīgi enerģisks cilvēks. Viņš nāca, prasīja, vai mēs nevaram kaut ko, vai jūs nevarētu mums palīdzēt. Un tā viņa, tas entuziasmas, tā iniciatīva bija tāda, ka likās, ka nevar teikt, ka tur vajag nopietni, un tur vajag akadēmiski, un mēs tagad ar jums, ne, jo mums nav laika. Un tā mēs tā sākām tā kā runāt, rādīt kaut kādu literatūru, rādīt tos priekšmetus, kas mums ir muzeja krājumā, un pamazām mums izveidojas tāda ļoti jauka sadarbība. Nu jā, un Ivars Peldiķis ir Ivars Peldiķis, mēs viņu vienmēr aicinām uz saviem pasākumiem. Lai gan tie vērtējumi bieži vien ir ļoti pretrunīgi, bet cilvēkiem viņš patīk. Mēs braucām uz Tukumu un tur bija arī viduslaika etnografiskā kopa, kura izklaidēja, nu var teikt, pilī viesus. Un viņi šaudījās ar arbaletiem.
Nu, mēs paņēmām kopiju, palūdzām uz nedēļu, nokopējām un tad nu, aizgāja tā. Bet nu, nav tik vienkārši apgūt visu to mehāniku, jo stiegra ir jāpina nedēļu, jo katrs diegs ir jāimpregnē ar vasku un cūka taukiem. Nu, tad, kad katra diega daļa ir norīvēta, tad viņai ir jāsapina un jāizveido stiegra. Nu, kāju atspiedējs ir, paņemat paturēt koku. Kāju atspiedējs ir jāuzkaļ, ar kāju, kur uzvelk. Rieksts ir jāuztaisa, piespiedēja mēlīte arī jāuztaisa, arī palaidēja mehanisms ir jāizskaļ. Un viss ir iestrādā koka laidē. Nu, tā kā Ventspils Livonija Jordeņa pilī vecajās hronikās raksta, ka pietiekoši daudz ir bijuši arbaleti, 30 vai 32, un 5-6 mucas ar bultām, nu, tad mēs likām Ventspils logo virsū. Tā nav šīs dienas Ventspils, bet vecais Livonijas zīmoks, lai. Tiešām tāda visa informācija ienāk, un jūs tiešām varat arī pastāstīt, vai ne? Jā, nu tad, nu šāda izskatās arbaletu būta. Arbaletu būta tiek kalta, tāda iestrādāta metāla, koka, var teikt, sasatnē, un ar lina diegu viss tiek impregnēts, aptīts un ar vasku apstrādāts. Nu kāds stabilizators ir veci zābaki. Mēs aizbraucam uz Rīgu, tad Humpalās salasam konteinerā vecos zābakus un no tā aizņemamies ādas strēmeles un tās viss tiek pārstrādāt. Jūs tādi īsta matnieku. Bet īsta āda tā ir. Jā. Tas ir īstas kaujas sobens. Ar visu maksti iestrādās. Jā. Jā. Problēma ir tā, ka ieroči ir rūsi, izbraucot rūsē. Bet mēs neļojam viņus un ar cūktaukiem neapstrādājam, tāpēc, ka jā, tas ir divroka kaujas zobens. Nu, katram bruņiniekam aizsaulējot, mēs dodam līdz kaujas zobenu, tā kā mums tāds tradīcijas ir. Kaujas zobens būtu šis, ir tas šitas? Nu, kaujas zobens ir šis, piemēram, kurš kaujas zobens. Aizdējot jūsu ordeņu brālim, tā saulē, tad šitas... Dodam līdz, nu, ne tādu, tad savādāku, jo neviens nav nopietns amatnieks, kurš ir saskāries ar metāla apstrādi. Viduslaikos ar nebija profesionāla tehniskās skolas, bija tikai griba, dzīņa, un dzīvošanas instinkts, jā. Ja tu gribēji savu saimi aizsargāt, ja tu nevarēji nopirkt, ja tu nevarēji iekarot citu mantu, tad tev pašam bija jākar. Kā tas tur iznāca, tad tu jūs zini tik. Ejam tālāk, skatīsimies, ko dara rotkalis. Nu, brālis Juzefs Kaļrotas no kapara bronzas. Kapars bronze, nu, sakiet, kur te šito materiālu var dabūt? Tas tad vispār es nezinu, kur to. Nu, savākti, bleķa gabali ir, jā. Nu, tad ir slīpēšana te nav bija. Nu, tūlīt paskaties, parādi, kā notiek tā liekšana un metāla apstrāde. Nu, šie ir visi atgriezumi. Nu, šādiem atgriezumiem viss tiek veidojis. Jā, tiek veidojis. Bet viņš ir jāapstrādā, jā. Jā, šis ir jāapstrādā, tādi jau var sagriezt. Nu, tad viņš jau apstrādā. Jā. Ir vīles viņam, instrumenti, lai... Tā nāk līdz pat tādam, ja tu var... Jā. Tad, ja kāds no pircējiem vēlas iegādāties, tad... Tad mēs pielāgojam viņa pirkstam. Un šitas, kas tā jums... Tā ir metāla lakta viņam, lai viņš... Tā ir skaļa, ja? Jā, viņš tur apstrādā viņu. Nu šādi viņš ornamentu iedzen, kluci. Jo pati lenta tiek atlaidināta vispirms uguni, iemetot augstā ūdeni. Šitādas arī zināšanas. Tas tad ir bija jāizdomā un jāuzzina, kā to darīt. Nu, ir pietiekoši daudz literatūra, bet es teikšu, ka viduslaikos jau tie amatnieki arī bija dažādās pakāpēs. Nu, mēs neesam augstākā hierarhija, bet nu, cenšamies līdzināties. Mēs esam zemākais slānis. Mēs pie bruņām netiekam, bet mēs varam slīpēt zobenu, mēs varam kalt rotas, varam gatavot ēst. Bet jums varens skaistas, tas jūs tāds, nu, tad, pastāstiet par to savu cepuri, nu tā cepuri. Ir tāda, tas ir kam, tas ir kādam tirgotājam tāda? Ja tāda cepure bija pasūtīta, bet cepurei bija pirmsākums, kā jau viduslaikos es teicu,
brālim Ivaram vajadzēt baltu cepurīti ar mazām baltām rišiņām, tā kā bruņiniekam. Nu labi, mūsu tante Piltenē, Lūcijas tante, šuja, bet viņai ir baznīcas. Izeivielas palikušās no altāra, viņa teica, nu ko tā tādu mazu mici, šūsim tev kārtīgu cepuri. Nu, tagad brālis Ivars ir jaunu cepuri. Piltenē šūna, jā. Un jā. Tas ir kādreiz bijis kāda altārsēga šitas te vai kaut kas? No altāra atgriezumiem tas kas, ir. Jā, jā. Šīs bārstas ir no Piltenes luterāņu draudzes altāra segas. Nu, tad to šēzi viņa arī uzšuva. Tā šēze, šēze arī. Ar visiem rubīniem, jā? Jā, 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 jā. Nu, tad, nu, nabaga jau Livonijas ordeņa kavaliera nebija, nu. Jā, nu, bet piesadzamies ar to nātno. Nu, jā, citādāk. Un šis ir priekš suņiem un trakām sievietēm. Tās ir no Dundagas pils izbraukuma. Tur bija no Arābu Emirātiem atsūtīts skumpels, un te es iegādājies, jo kā jau bruņinieka gāja visos bruņu karos, krusta karos un tad kaut kāds trofejs tā kā ieguvām. Tas tieši tā arī izskatās tā, no tiem austrumiem. Nākat es jūs nobruņošu tūlīt. Tātad. Nobruņosiet? Jā. Bruņojums aizsākas ar... Ar cepuri. Nē, cepuri pēc tam. Liksim krūša bruņas. Šīs ir krūša bruņas. Katram krūša bruņas tiek pieskādēts. Šitās jau var pacelt, jā. Tā. Mm-hmm. Tagad liekam pulvernīcu. Tātad. Katra pulvernīca, kas var iet uz tūlu. Jā, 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 kaujā varat iet. Uh-huh. Katra ir zemes kvalitātes pulveris. Uh-huh. Tāda šitāds malkors. Katra šī pendele ir domāta vienai lādēšanai pa stobru. Šitā viņa. Šādi ieberot, jā. Skaidrs, ja tev esi nolikts pulveris. Tātad tas jums ir tas, uz kakla. Gan rīkst kā tāda patrona. Šeit ir ložumaks, bet jā. Šī te ir labā pulveru daļa, speciāls pulvera dozētais. Šis ir lādēmais koks. Jā. Tātad, ieberot pulveri, ieliekot lodi, ieliekot propķi, jūs sagatavojat kaujai. Tad nobakājat visu. Tā. Tagad jūs šompulu atliekat atpakaļ. Cik nopiemtam, tad visam ir savs dakšu. Paņemat dakšu, kaujas dakšu. Nu tā varētu to kaujas dakšu paņemt. Ņemat ārā. Aha. Tā, jūs ņemat arkebūzu, liekat plecā. Jums ir uz plecā šādi te. Ot, šādi te. Turat. Tā, es būšu ieroču nesējis, es nesīšu dakšu. Labi, un mēs ejam kur? Ejam tūlīt izvērsties kaujai. Tagad jūs gatavojaties kaujai. Tagad, miļa, paņem ar labo pulveri, uzberat šeit pulvera daļu. Tātad te ir tāda piespiedēmēlīte, redzat? Piespiedēmēlīte. Un ot, tagad jūs uzberat virsū. Tā. Deglis mums ir noplīsis, kaķi noplēsuši. Šeit ir degaukla. Un tā ir svina degaukla, kura tekoši plēnē. Tagad jūs vēl neesat kaujai gatava. Mm-hmm. Pretinieks gaida. Nākat šī pusē. Jūs redzat pretinieku. Jūs nomērķējat. Jā. Skatāties augšā šajā daļā un šajā daļā. Liekat pie pleca, jo atsitins būs ļoti spēcīgs. Šeit. Jūs man šeit. Nevajag. Te? Padusenē, mīļā. Padusenē. Pie pleca. Pie pleca. Pie pleca. Nu, labi. Tagad jūs attaisat mēlīti vaļā. Mm-hmm. Un... Šeit nospiežot šo te mehanismu, nospiežat labo roku. Viņš tiešām kaut ko darīs? Nu, tad darīs. Nē, tā teic spiežat. Man ir bail. Tātad, viens, divi, trīs, pa pretinieku plī, un viss notiek. Un tik tiešām vist kā minētajā sabiedrības neviennozīmīgi vērtētajā kino. Katrs darbiņš tiek atalgots ar glāzīti. Mēs uz tiem pabalstiem neejam. Jo cilvēkiem, kuriem ir atkarības, tikko ir pabalsts, tas ir 2-3 dienu jautājums, un viņš atkal ir pēc tam ar tukšu vēderu. Tāds tas peripetijs ir, bet nu, tur nekā nevar darīt, tāds laikmets. Un tas viss notiek visā republikā. Stādam kartsveļus, burkānus sējam, tabaku audzējam, tabaka ir labam labā. Tad mums ir pīpes. Jā, pareizi, taču pīpes jau jums pašam. Jā. Nu, ēdam zupu.
viss jau ir, bet nu, tam aiziev pietrūkst. Mednieki dāsni no pašvaldības, mednieki Abaku kungs, nu, tas ir viens zelta gabaliņš. Ja? Nu, cūka galvas atvērt, tad, kad dzer, tad, ja mēs neko nedarām. Nu jā, tad droši vien nevar trāpīt par to. Jā, jā, nu, zinu. Bet vakar mums bija ciemiņi, mums bija no Latvijas pirmās televīzijas filmēšanas grupa. Mums, mums bija tikšanās tepat, un tad mēs pasēdējām, iedzērām alu. Trīs gadu ciklā bija dokumentālās filmas cikls. Ja to viss materiāli, ko trīs gadu laikā būtu viss parādījušies. Tad būtu vispār sērijas seriāls. Tad būtu seriāls, jā. Mēs jau šitās te lietas visas tā piesadzam, lai neredz, lai nedzird. Mēs izējam sabiedrībā paceltu galvu ar labu izglītību, ar labu amatu. Un tad, kad viņš tiek savā personīgā mājā, viņš piedzeras tikpat zemā līmenī, kā mēs. Braucam izbraukumā, noturāmies līdz vakaram, vakarā piedzeramies, viss notiek. Un padomju laiku cilvēki ir kaut kur šī kapitalismā ir uz izmisuma robežas, kuri nevarēja pārslēgties, kuri nevarēja atrast biznesa savu vietu, kuram neveicās dzīvē, mīlestība nevarēja. Un visiem ir bijušas ģimenes labi statusi darbā. Jūzefam 3 gadi līdz pensijai, viņš robežas sardzē strādā. 3 gadi līdz pensijai un tad aizgāja, jeb atlaida? Atlaida. Un tā ir jau. Natāša ir profesionāla medmāsa, Indra friziere, jā, Ivars kuģa pavārs. Cilvēks jau tic labākai nākotnē, bet tā jau viņš nav. Vai šis ir turisma galamērķis, vai cilvēku izmisīgs mēģinājums izdzīvot, dzīvot, tas jums jāizlēm pašiem. Kino un patiesība ir ļoti tūl. Ja šajā Livonijas ordeņu brāļu apmešanās vietā ieradīsieties tukšām rokām, neviens ļaunā neņems. Bet vislabāk šeit ierasties ar mazu kortelīti, klēpu rupjas maizes, ja varbūt jums vairs nevajadzīgiem darbrīkiem. Un ja nav nekā, tad iemetiet svētēm apustulim Jānim. Mani sauc Andrejs. Skolā iemācījos tā kārtīgi remontēt autiņus. Mani sauc Alberts. Tehnikumā es iemācījos izgatavot savu pirmo audio pasirpinātāju, bet brīvajā laikā ar draugiem un brāli mēs varam ne tikai pavinglot, bet trakas lietas darām Ventspils piedzīvojumu parkā. Mani sauc Ulds. Mēs jums iemācīsim, kā pareizi gatavot ēdienu. Bet brīvajā laikā mēs varam kopā uzspēlēt basketbolu Olimpiskajā centrā ar mūsu draugiem VK Ventspils. Меня зовут Макс, я не умел варить, но меня научили. Я получил много интересных дополнительных знаний, и при помощи практики я нашел в буфере свою команду. И в свободное время я отдыхаю в Вентпилском аквапарке. Mani sauc Simona, un grāmatadībā nevienmēr 2x2 ir 4. Brīvajā laikā mēs varam dejot kopā ar Agri Daņļēviču un citiem viņu skolotājiem. Mani sauc Baiba, un es pabeidzu viesnīcas servisa programmu. Pateicoties tam, ka specialitāti pasniedz atbilstoši starptautiskiem kvalitātes standartiem, es varu strādāt šeit pat Ventspilī un arī citās pasaules viesnīcās. Un pēc darba brīvajā laikā es varu atpūsties skaistajā un sakoptajā Ventspils zilā karoga pludmalē. Nāc mācīties pie mums uz Ventspilī!